Bet veselu kino īsfilmu noteikti varētu uzņemt un izrādīt uz lielajiem ekrāniem par tiem cilvēkiem, kuriem nav bail no augstuma un viņi gatavi lēkt bezdibenī, karājoties vienā vienīgā gumijā. Un ļoti burtiski vienā vienīgā gumijā, jo viņiem ir ne tikai nav bail no augstuma, viņiem patīk adrenalīns, bet viņi arī gatavi izlēkt, nu, ja godīgi sakot, pilnīgi pliki. Jā, tāds lēciens ir piedzīvots Siguldā. Kā tas sākās un ar ko tas īsti beidzās, par to arī mūsu nākamais stāsts. Uzstāties publiskā vietā, kā no mātes miesām nākušam, bez niecīgāka apģērba gabala šādam ekstrēmam pasākumam ne katram pietiek dūša. Kur nu vēl plikam ierāpties Siguldas gaisa trošu vagoniņā un nolēkt ar gumiju? Būs otrais pasākums plikie lec par brīvu. Ir plānots, kad būs viena vecpuša kompānija, vecpuša ballīte, kuri tā kā atklās to visu pasākumu, ja viņi ieradīsies lecīt. Un tad leks pārējie, kas bija pieteikušies Facebookā, kurus sabalsoja un kuri vinnēja visu to pasākumu. Nauris jauno dāmu Aneti esot nozadzis no draugu kāzām, lai kompānijā ar izskatīgo meiteni laistos gaisa lēcienā. Viņai man bija vienkārši šodien jābrauc pakaļ uz kāzām. Mums pēc lēciena arī būs jānogāda atpakaļ, jo viņai goda viesas tur. Kā tur varētu būt atšķirība, kad ir drēbes mugurā, tu leci ar gumiju, un kad nav drēbes mugurā, kad leci? Nu, augstāk, kaut kas karāsies manā gadījumā. Un jā, nu, ja nu būs kauns vienīgi no pārējiem, bet es domāju, ka tas pēdējais nestrādā šodien. Lai gan Nauris lecis ar gumiju teju vai visās pasaules malās, Ādama kostīmā viņš lekšot pirmoreiz. Savukārt Siguldietes Sendija ar saviem plikumiem gribot pārsteigt mammu. Mamma bija šokā. Viņa brauks skatīties? Jā. Motivācija plikam izrādīties simtiem skatītāju priekšā esot visdažādākā. Pēc pieredzes zina stāstīt organizatori. Citiem no 25 latu, ko samaksāt, lai izlēgtu ar drēbēm, citiem prasās adrenalīns. Es domāju, tā cena nav tik milzīga, tie ir 25 lati, bet es domāju, nauda nav šķērslis, tas ir vienkārši, ka cilvēki grib izrādīties, vienkārši jautrībai to darīt. Nu, tad aiziet. Tātad, es jūs mazliet rodam sabiedēji, izķēpsimies pēc vagoniņā. S vagoniņā mēs ģērbsimies nos. Tas bija, teiksim tā, plikums. Nu, ko tu vari pateikt? Man šoks vēl īstenībā neliels. Tāds īstenībā, ka parakstījās, piekrita un mēs abi divi izlecām un viss ir forši. Gribas vēl vienu reizi izlikt. Nu, labāk nekā ar iepriek. Jebko labāk nekā vis. Jā, un divatā. Ļoti labi. Perfekt. Pirmai reizei vienkārši ideāls. Tā nu Siguldas koku galotnēs izskanēja vairāki desmiti spiedzienu un palīgā sauciena, taču galu galā viss beidzās laimīgi. Tie, kas gribēja izlikt pliki, izlēca. Tie, kas gribēja paskatīties uz plikajiem, redzēja šovu. Saiva Lusta, Imants Zaķītis, labvakar Latvija. Jā, nu, drosmīgi. Tur nav citu vārdu. Man varētu piemaksāt vēl 25 slotis neliktu. Ne pat plika neliktu, jā? Pat plika neliktu. Labi, bet ar jā. Plāniem par gumijas lekšanu, tad nu, mēs arī šovakar beigsim.